Katras kainieka vienības pamatierocis ir trieciena šauteni. Latvijas armijā tā ir Heckler un Koch ražojuma G36. Tas ir viens no modernākajiem armijas ieročiem pasaulē. Tā kvalitāte apliecina izgatavotāja firmas nosaukums. Trieciena šautenes galvenās detaļas ar vācu precizitāti izgatavotas no metāla. Visas pārējās detaļas no polimēru materiāla, jeb tehniskās plastmasas, kas ir īpaši izturīga, taču daudz vieglāka par metālu. Heckler un Koch trieciena šautene G36 KV ir kainieka pamatierocis. Viņa kalibrs 5.56x45 mm un 30 patronu magazīnu. Tad magazīnas caurspīdīgas ir, lai šāvējs varētu kontrolēt munīcijas daudzumu magazīnā. Respektīvi šaujot, uzmetot aci, var redzēt, cik tālu patronas ir aizvirzījušās. Ja pie šīs te svītras ir pēdējā patrona, kas aiziet iekšā, tad magazīnai palikušas 10 patronas. Aptveres iespējams sapārot, iespējams izmantot tikai vienu aptveri, kā arī iespējams sapārot aptveres ar speciāliem stiprinājumiem, kas pātrina un atvieglo ieroča pārlādēšanu. Noņemot aptveri, tepat pārliek nākamo un ar mēlīti atbrīvojot aizslēgu, ierocis tiek pārlādēts un ir gatavs atkal šaušanā. Trieciena šautene svēr aptuveni 3,5 kg. Lielākoties izgatavota no plastmasas, bet galvenās detaļas, uz kurām rodās noslogojums eksploatācijas laikā, tad ir izgatavotas no metāla, kā piemēram stobrs, aizslēgs. Tas atvieglo kainiekam pārvietoties, darboties ar ieroci, kā arī var paņemt līdzi papildus munīciju. Ierocim ir divi tēmekļi, aimpoints un mehāniskie tēmekļi. Tad efektīvi ar viņu var šaut līdz 400 metriem, izmantojot tēmešanas koriģēšanu, ar viņu var šaut arī tālāk. Šim te konkrētajam tēmeklim viņam ir tikai nulles palielinājums, ka rezultātā skatoties caur viņu, tā tēmešana, viņš nepalielina mērķi, viņš neko nepietuvina, jā. Bet šaut un tēmēt ar viņu ir daudz vieglāk nekā ar mehānisko tēmu. Tādēļ, ka šajā tēmeklī ir tikai sarkans punktiņš, kuru mēs skatoties noliekam uz mērķi un izdaram šāvienu. Bet, lai tēmētu caur mehānisko tēmekli, tad ir jāsavieno grauds un mērķeklis, jāsabīda viņa attālumā, plus vēl augstumos, plus vēl jāuzliek viņš uz mērķi. Un tas jau nedaudz ilgāk ir. Tad šim ierocim ļoti labi ir, ka viņam ir pikatīnijas liedes, pie kurām var pievienot dažāda veida papildus lietas. Infrasarkanā stara tēmekli, ko var izmantot tēmešanai nakts laikā. Palielinājumus un cita veida tēmeklis virsū. Ierocim ir drošinātājs, ar kuru var darboties no abām pusēm, gan no labās, gan no kreisās puses. Un viņam ir, drošinātājiem ir trīs režīmi. Nodrošināts ierocis, pārslēdzot vienu klikšķi uz leju, ar ieroci var šaut saurupšāvieniem. Un trešais režīms, kad ierocis ir automātiskajā režīmā un šajā kārtā. Tad ierocim ir teleskopiskā laidne ar vairākām funkcijām atkarībā no šāvēja roku garuma, var izstiept garāku un samazināt. Kā arī pārvietojoties ir iespējams laidni nolocīt, nofiksēt šādā stāvoklī, kas samazina ieroča izmērus un ir vieglāk to, teiksim tā, ir vieglāk to šāvējam transportēt, ja ir jāpārvietojās kravas kastē, lidmašīnā jākāp un tam līdzīgi. Bet šim ierocim ir viens mīnus, ka ar nolocītu laidni ar viņu nevar šaut. Respektīvi laidni aiziet pretī ekstrakcijas lodziņam, pa kuru tiek izmestas čaulītes, kā rezultātā ar nolocītu laidni nav iespējams šaut. Man šis ierocis ļoti patīk. Es
esmu darbojies gan ar AKM, gan ar AK4, gan arī M16 veco modeli, gan AK4. Tad šis ierocis manā skatījumā ir vislabākais. Viņu ir visvieglāk tīrīt no viņiem visiem. Viņam nav problēmas ar rūsu, kā Kalašnikovā nolietotajiem ieročiem. Viņš ir arī ļoti precīzs uz tokam distancēm salīdzinot ar AK4, kam ir liela patrona un līdz ar to arī liels atsitiens. Bet, ja mēs ņemam misiju, teiksim, Afganistānā, kad kaut kādas šaušanas, ja notiek, viņas pārsvarā notiek uz lielākiem attālumiem, tad, protams, tur AK4 būtu efektīvāks.